Laipni lūgti mūsu veikalā. Mani sauc Arsjoms. Es šodien gribu parunāt ar jums par santehniku, par vienu inovācijām. Tā, parbaudīsim skaņu. Video kvalitāte, viss ir ok? Labi. Visi zina, ka higiēna ir ļoti svarīga lieta. Bet sakar ar to, kas tagad notiek vispār pasaulē, visi ir pārliecināti, ka tas ir ne tikai svarīga, bet ļoti, ļoti, ļoti svarīga lieta. Šodien es gribu parunāt jums par inovācijām, un es domāju, sāksim ar jaunu ideālu standartu jaucikrāna. Es domāju, visi zina, ka publiskam vietam eksistē speciālis sensora jaucikrāni, bet šogad viņi izdomāja jaunu jaucikrānu sensorā, bet ne tikai, ka jaucikrāns, bet ar ziepju dozatoru. Doma ir tāda, ka jums vispār nevajag neko tur rūlīt, kruķiet, viņš pats viss zina un pats viss izdara, gan ziepes, gan ūdens. Un agrāk visiem šitiem jaucikrānam sensoram bija diezgan tāds nesmūgs dizains, bet tagad viņi arī pievērša uzmanību pie tā, ka arī tāda lieta var būt skaista. Un jūs droši varat likt viņu sev mājas. Tas ļoti palīdz saekonomēt ūdens patriņu un ziepju patriņu arī. Laba lieta. Tā. Tālāk es gribu parunāt par tādu pašu ražotāju ideālu standartu, bet par podu ar AquaBlade sistēmu. Ot, šeit jūs varat redzēt. Doma ir tāda, kad notiek skalošana, ūdens iet šeit apkārt, un pēc tam viena brīdi viss ūdens iet lejā. Tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka pēc tāda tipa skalošanas nepaliek nekāda sausa vieta iekšā poda. Un tas, principi, tāda veida viņa var garantēt gandrīz 100% higiēnu. Tas arī ir ļoti svarīgi un laba lieta. Nu, un, protams, kā viņa izskatās neparasti. Vot tālāk mans mīļākais Viļroja Boh. Virtuves izlietnes. Izlietnes ļoti laba kvalitāte, protams, un ļoti izturīgas. Es jums parādīšu. Pamēģināsim viņu saskrapēt. O, jūs redzat, ja? Bet tas nav skrape. Tas skrapes, tas ir, principā, krasa no atslaga. Ļoti, ļoti briesmīgi izturīgi šitas izlietnes. Nu, un, protams, viņi pārklāti ar papildus keramiku plus pārklājumu. Tas arī interesanta lieta varu parādīt. Parastā keramika, keramika plus pārklājums. Diezgan forši. Protams, es aizmiru pateikt, ka jūs droši varat, ja būs jautājumi, droši varat rakstīt vai zvanīt, vai kā tur tas viss notiek. Ot. Tālāk varbūt pāris vārdus par mūsu gudro ventilatoru. Pax. Kas man ļoti patīk, ir tā, ka viņš ir pilnīgi automatisks. Viņu nevajag ieslēgt, izslēgt. Jūs varat ieprogrammēt kaut kādu mitrumu līmeni, un kad šitais mitrumu līmenis paaugstinās vannās, viņš pats ieslēdzas. To es nekādu slēdzu, viņam nav nekas. Vienkārši uzradīt mitrumu līmeni, un viss pats strādā. Nevajag par viņu domāt vispār. Un viņš ir ļoti klus. Tas arī man patīk. Kā es sapratu, bija jautājumi par vannas tipiem. Jā, ir viens no Instagram storija jautājums, kad kādi ir vannas vispār pārklājumi pieejami. Vannas pārklājumi. Nu, principā, šeit es varu parādīt. Būtiski ir trīs tipi. Protams, ir vairāk, bet trīs visvarīgākās. Tas ir akrilu, principā plasmasa. Akmens masa, no tāds diezgan smags, skaists materiāls, un metala vannas. Skaitas viss izturīgākās. Vot. Un, kā variants, tas saucamās silkstone vannas. Vot, tas ir tāds glūts matēts materiāls, vot, diezgan miksts un silts. Man ļoti patīk. Un krasa veidi.
Ir vēl viens jautājums, vai akmens masa nav plastmasa? Nē, akmens masa tas ir marmura pulveris kopā ar līme. Viņi būtiski tas ir marmura vannas. Ot, nu, principā, es domāju, īsuma viss. Tālāk es došu, iedušu jums parunāt paklust. Vēl viens jautājums, ko silikons atšķiras no akmens masas? Silkstone. Nu, būtiski tā ir tāda paša akmens masa, bet ar boksītu. Tas ir tāds metals, kurš iekšā ir. Nu, ja vienkārši runāt, tā akmens masa, viņa parasti ir glūda un glanceta. Vot, kā šeit. Nu, jā. A silkstons, viņš tāds matets, nevis glancets. Nu, mēs saprotam, ka silkstons tas ir vienkārši nosaukums, bet būtiski tas ir tāda paša akmens masa kopā ar metalu, boksītu, tādu speciālu. Vot, nu tālāk, es domāju... Un vai jūs piedāvājat arī čuguna vannas? Čuguna vannas, jā, mēs varam dabūt. Bet, principā, nu čuguns... Mūsdienas, nu, es nedomāju, ka, nu, ļoti labs materiāls vannai. Tāpēc, ka viņa smaga, nu, par dizainu ir jautājumi, tāpēc, ka, nu, tāda paša akmens masa vai silkstona, tagad mūsu ražotāji var uzražot ļoti, ļoti skaistas vannas, gandrīz jebkura izmera un dizaina. Tas ir daudz ērtāk. Vot. Vēl ir jautājumi? Pagaidām nav. Pagaidām. Nē, ir gan. Labi. Kādu ieteiksiet karstā ūdens cirkulātoru daudzdzīvokļu mājā 9. 10. Stāvā? Cirkulācija? Es īsti neesmu pārliecināts, ka sapratu, par ko iet runā. Kādu ieteiksiet karstā ūdens cirkulātoru? Karstā ūdens cirkulātoru? Kas tas ir? Jaucikrans? Vai dvieļu žāvetais varbūt? Nu, pagaidīsim, varbūt precizēs cilvēks jautājumu. Nu, tad īsumā par santehniku, es domāju, viss, tāpēc, ka, protams, ir daudz par ko jāpastāstā un jāparunā, bet sākumā, es domāju, tas pietiek. Tālāk ar jums parunās mana kolēģe Karina par flīzēm. Es iesaku dvieļu žāvotāju no Misiņa, protams. Viņi skaitas visi izturīgākie. Pie mums ir tāds ražotājs, Margaroli. Viņam ir ļoti skaists dizains. Nu, un, kā es jau teicu, viņi ir no Misiņa. Bet deras arī dvieļu žāvotāju no nerusējušā tērauda. Viņi ir nedaudz lētāk, nav tik smūki, bet viņi arī deras. Un vēl ir jautājums par jaucēkrāniem, vai arī par tiem var jautāt komentāros? Nu, jaucēkrāni, principā, nu kā pateikt, ieņem labu lietu, tādu pašu no nerasējušai tērauda vai no Misiņa. Protams, varu ieteikt, principā, jebkuru vācu ražotāju. Tā, vai par dvieļu žāvētāju var parādīt arī kādu piemēru? Uz vietas, ne, diemžēl, mums nebūs. Ir parasti ūdens dvieļu žāvotāji un elektriski dvieļu žāvotāji. Bet, principā, viņi, ja jūs paskatīsiet chromo dvieļu žāvotāju, viņš būs tāds pats, ka šitais. Un vai Misiņu var likt uz cirkulācijas karstā ūdens? Jā, var. Droši. Tas ir vislabākais materiāls priekš dvieļu žāvotājiem tāda tipa. Vai ir vēl kāds jautājums par santehniku? Varbūt mēs varam pāriet uz flīzēm, un ja ir kāds jautājums par santehniku, tad to droši var rakstīt, un vienkārši jūs saņemsiet rakstisku atbildi no Sonel pārstāvi šeit pat komentāros.
Varbūt mēs varam tad turpināt. Paldies. Sveiki. Mēs šodien parunāsim par flīzēm. Jūs varat, vai mani labi vispār dzirt? Ok, tad turpināsim. Te jūs varat redzēt arī flīzes, ka ir pieejamas dažādās izmēros, krāsas, faktūra. Piemēram, ja pie mums ir izlikts paraudziņš 60x60, tas nenozīmē, ka viņš ir pieejams tikai tāds. Ir arī pieejami citi izmēri. Te jūs varat redzēt. Ļoti dažādas. Jā, visi, protams, mēs pierādām flīzes lietot vannas istabā, bet pēdējā gada laikā tā rūpnīcas tehnoloģija, principā sanāks, izgatavošanas procesa tik labi attīstījies, ka mēs varam flīzes izmantot ne tikai vannas istabā, var izmantot arī tagad taisā flīzes arī ļoti plānas, Piemēram, es parādīšu jums, atnāca jauni paraudziņa. Te jūs varat redzēt 60x20 flīzes. Biezums ir 5 mm. Piemēram, šitie paraudziņi ir arī pieejamie 3,5 mm, ko var izmantot arī korpusa mēbeļos. Bieži vien taisa virtuves iekartās ar tādiem flīzēm. Žēl, ka tā, piemēram, varbūt būs grūti redzēt to virsmu, kāda viņa ir no kopšanas viedokļa. Piemēram, šitais balta, nu viņa ir fantastiski gludā no kopšanas viedokļa. Tas vienkārši ir forši. Tāpēc gaidīsim jūs ciemos pēc 15. novembra, lai jūs varētu visu redzēt un pataustīt. Piemēram, šitas flīzes arī izmanto... Kā slēpšas durvis var izmantot, bišku vēlāk tad parādīšu tās sistēmas. Tā, un tagad mēs arī redzēsim flīzes liela formāta, ko pēdējā laika izmanto. Te ir arī tāds izmērs 45x90, tas jau cits ražotājs. Arī ļoti tāds rakstiņš interesants. Varam piemeklēt, es domāju, kā principā jebkurai gaumēji. Un te mums ir vēl cits vēl ražotais, tas būs liela formāta flīzes. Jūs varat redzēt, kā viņam tāda ir ļoti forša faktūra un kvalitāte ziņā. Tas, kā es pateicu, ļoti attīstījies. Pie mums ir izlikti tikai ļoti maza daļa no šitiem. Tūlīt mēs redzēsim arī maziņos paraudziņus. Var izmantot gan grīdai, gan siena. Vienīgais uzreiz jādomā, kas tas būs par telpu, un, piemēram, ja tas būs liela formāta flīzes, kā šitas flīzes jūs piegādāsiet tajā telpā. Tas ir viens tāds, varbūt, kā varbūt sagādāt tādas problēmas. Mūsu laikā Es uzskatu, ka ļoti forši, ja fasādes taisa no flīzēm, jo mūsu laika apstākļi tomēr ļoti mainas un temperatūras svārstība arī ļoti tāda lielā. Te mēs varam redzēt, kāda viņa ir glūda. Arī no kopšanas viedokļa tas arī ir liels plus. Ļoti forši var visu nomazgāt, notīrīt. Izmēri arī ir ļoti dažādi. Tas ir 60x20, bet ir arī, piemēram, var izmantot, nezinu, mazums, ja kādam baigi iepatikās, ir pieejams arī mazāks izmērs 30x60. Var gridu noflīzēt sienas, vienalga, tas ir akmens mās flīzes. Šitais variants, tas mums būs portugāļu flīzes. Viens jautājums. Jā. Kuras ir no flīzām viegli kopjamas un vai ir tādas, kurām ir kaut kas līdzīgs keramik plus, par ko stāstīja iepriekš kolēģis par izlietnēm? Jā, keramik plus pārklājums, tas būs Villeroy Bosch flīzēm, tad viņam jāskatās, viņam ir tāds pārklājums. No kopšanas viedokļa, jā, baigi forši viņš ir.
Tas viens ražotais, otram ražotājiem, ko mēs redzējām, es rādīju 60 reizes 20 metri, tā balta flīze. Viņam arī ir pārklājums no kopšanas viedokļa, kur visu poras ir aiztaisītas ciet, kur pat nedzīvo baktērijas, īpaši tagad mūsu laikā. Tas ir liela nozīme. Tā, varbūt vēl ir jautājumi? Nē, vēl nav. Jā, labi. Tad es parādīšu tas flīzes. Ko mēs varam izmantot. Izmantot ne tikai, ka viss pierāda vanas istabā. Tā, te mēs varam redzēt, ka flīžu biezums ir ļoti dažāds. Tas mēs pašlaik runājam tieši par lielu formātu flīzēm. Te mēs varam redzēt, ka pat 1,20 m, 3,60 eksistē tādas flīzes. Principā ļoti forši smukas izskatās, kā, piemēram, tur viena siena ir noflīzēta ar veselu tādu lielu formāta flīzēm. Tas ar šitiem visiem pārklājumiem, piemēram, arī baltas, kas no kopšanas viedokļa ir ļoti, ļoti forši. Vienkārši notīrīt ar lupatiņu, vis, kur nedzīvo baktērijas, arī biezami ir pieejami dažādi. Varam redzēt. Korpusa mēbelēm bieži vien izmanto, īpaši šitas vienkrāsainas flīzes. Tā šitais. Te es, nu, es jums parādīšu tādu katalogu, ka ļoti smuki arī flīzes var iederēt durvīm. Sanāk slēptas durvis, bet viņā iekšā ir flīzes. Viņas nebūs smagas, kopšanas viedokļa arī, es domāju, diez vai jūs tā varēsiet nomazgāt, notīrīt durvis, piemēram, ka šitas. Tā, ir varbūt kaut kādi jautājumi? Jautājumi. Jā, mums plānojas ekspozīcija, mēs mainam ekspozīciju, ir pasūtīti daudz jaunus paraugus. Principā pēc 15. Novembra mēs gaidām jūs ciemos, mēs strādāsim zaļajā režīmā. Pat arī pašlaik jūs varat droši rakstīt mums, sazināties sociālās tīklos, tās Instagram, Facebook, arī rakstīt uz e-pastu vai sonel.sonel.lv vai karina.sonel.lv. Var uztaisīt arī tagad pasūtījumu vai uzdot kaut kādus jautājumus. Tā, nu, tu šodien tas arī mums būs viss. Tā.